Vai jūs zināt, kā aizsargāt savu dizaina paraugu? Kurās valstīs jūs vēlaties aizsargāt dizaina paraugu? Kādi ir jūsu izstrādājumi? Sveicināti! Es vēlētos reģistrēt savu dizaina paraugu. Kas man būtu jādara? Pirmkārt, lai aizsargātu jūsu dizaina paraugu, tam ir jābūt jaunam un ar individuālu raksturu. Otrakārt, lai pārliecinātos, ka tāds pats vai ļoti līdzīgs dizaina paraugs jau nav reģistrēts un jūs neaizskarsiet citu reģistrētu dizaina paraugu īpašnieku tiesības Latvijā vai citā teritorijā, vēlams veikt meklējumus Patentu valdes, Eiropas Savienības intelektuālā īpašuma biroja un Pasaules intelektuālā īpašuma organizācijas dizaina paraugu datubāzēs. Ņemiet vērā, ka šo informāciju var izmantot arī jūsu konkurenti, lai novērtētu, vai jūsu dizaina paraugs tiešām ir jauns un ar individuālu raksturu. Ja tā nav, viņi var apstrīdēt jūsu dizaina parauga reģistrāciju un sniegt iebildumu vai prasību par jūsu dizaina parauga reģistrācijas atzīšanu par spēkā neesošu. Treškārt, dizaina paraugs ir aizsargāts tikai tajā valstī vai reģionā, kurā tas ir reģistrēts. Kas man būtu jādara tālāk? Eiropas Savienībā tiek aizsargāti gan reģistrēti, gan nereģistrēti dizaina paraugi. Nereģistrēta dizaina parauga tiesības var izmantot tikai tad, ja kāds kopē jūsu dizaina paraugu. Šī aizsardzība ir spēkā 3 gadus no tā brīža, kad dizaina paraugs pirmo reizi tika izpausts sabiedrībai Eiropas Savienībā. Lai pierādītu nereģistrēta dizaina parauga tiesības, ļoti noderēs dokumenti, kuri apliecina dizaina parauga izpaušanu. Saglabājiet šādus dokumentus, kā arī pārliecinieties, ka tie ir datēti. Ja jūs vēlaties reģistrēt savu dizaina paraugu, reģistrācijas pieteikumu var aizpildīt un iesniegt tiešsaistē, izmantojot Patentu valdes mājaslapā piedāvāto e-pakalpojumu, vai arī izdrukāt mājaslapā pieejamo veidlapu un iesniegt pieteikumu papīra formā. Vienā reģistrācijas pieteikumā var iekļaut vienu vai vairākus dizaina paraugus. Kompleksā pieteikumā ietvertajiem dizaina paraugiem ir jātiec uz vienu un to pašu Locarno klasifikācijas klasi. Kāda informācija man jāietver pieteikumā? Pieteikumā jāiekļauj jūsu vārds, uzvārds vai uzņēmuma nosaukums, adrese un kontaktinformācija. Dizaina parauga attēls vai attēlu komplekts. Ir jāsagatavo skaidri un precīzi attēli, kuros attēlots dizaina paraugs, kuri jūs vēlaties reģistrēt. Attēlu komplektā var iekļaut zīmējumus vai fotogrāfijas uz neitrāla fona, tādējādi sniedzot skaidru un pilnīgu priekšstatu par dizaina parauga īpatnībām. Izstrādājuma nosaukums. Vai varu iesniegt pieteikumu savā vārdā vai arī uzņēmuma vārdā? Pieteikumu var iesniegt fizisks vai juridisks personas vārdā. Par dizaina parauga reģistrācijas īpašnieku kļūst pieteicējs. Vai man ir nepieciešams pārstāvis? Nē, pieteikumu iesniegšanai Latvijā pārstāvis jums nav nepieciešams. Ja jūs vēlaties pilnvarot pārstāvi, varat to izvēlēties no to profesionālā patentu pilnvarnieku vidus, kuriem ir tiesības pārstāvēt trešās personas dizaina parauga jautājumos. Patentu valde nav tiesīgi ieteikt nevienu konkrētu patentu pilnvarnieku. Kur es varu atrast izstrādājumu klasifikāciju? Lai precizētu izstrādājumu piederību noteiktai Locarno klasifikācijas klasei, varat izmantot Patentu valdes mājaslapā pieejamo informāciju par Locarno klasifikāciju. Cik ilgi aizsardzība ir spēkā? Sākotnēji dizaina parauga reģistrācija ir spēkā 5 gadus. Šim termiņam beidzoties, reģistrāciju var atjaunot ikreiz uz jaunu 5 gadu periodu. Dizaina parauga aizsardzības maksimālais termiņš ir 25 gadi. Cik ilgā laikā dizaina paraugu reģistrē? Kad jūsu pieteikums un maksa par pieteikumu iesniegšanu tiek saņemti, Patentu valdei pieteikums ir jāizskata. Pēc pieteikuma izskatīšanas Patentu valde pieņem lēmumu par dizaina parauga reģistrāciju. Ja maksa par reģistrāciju un publikāciju ir samaksāta, dizaina paraugs tiek reģistrēts un ziņas par to tiek publicētas Patentu valdes oficiālajā izdevumā. No pieteikuma iesniegšanas Patentu valdē līdz reģistrācijai parasti paiet ne vairāk kā 2 mēneši. Bet jūsu pieteikuma izskatīšana var prasīt vairāk laika, ja pieteikums neatbilst vai tikai daļēji atbilst prasībām. Pieteikumā var iekļaut lūgumu atlikt publikāciju. Jūsu dizaina parauga publikāciju ir iespējams atlikt uz laiku līdz 30 mēnešiem, skaitot no pieteikuma datuma vai prioritātes datuma. Tādējādi jūs varat saglabāt slepenībā informāciju par dizaina paraugu un iegūt laiku, lai nodibinātu kontaktus ar produkta ražotājiem. Reģistrēta dizaina parauga aizsardzība ir spēkā no pieteikuma datuma.
Cik izmaksā dizaina parauga reģistrācija? Pieteicējiem ir jāsamaksā pieteikuma maksa. Kompleksa pieteikuma gadījumā par katru pieteikumā ietverto papildu dizaina paraugu jāmaksā papildu maksa. Ja dizaina paraugu atzīst par reģistrējumu, ir jāmaksā reģistrācijas maksa. Ir jāmaksā arī par dizaina paraugu reģistrācijas atjaunošanu. Ar Patentu valdes maksas cenrādi varat iepazīties Patentu valdes mājaslapā. Maksas netiek atmaksātas, izņemot gadījumos, ja maksa ir pārmaksāta vai iemaksāta kļūdaini. Esiet piesardzīgi, ja saņemat maldinošas maksājuma pieprasījumus no trešajām personām. Šādu gadījumā vērsieties Patentu valdē. Vai dizaina paraugs obligāti ir jāreģistrē? Nē, dizaina parauga reģistrācija nav obligāta. Taču dizaina parauga reģistrācija nodrošina īpašniekam ekskluzīvas tiesības, aizliegt citiem bez viņa atļaujas izgatavot, pārdot, importēt, eksportēt, uzglabāt izstrādājumus, kuros dizaina paraugs ir īstenots vai iekļauts. Īpašniekam ir tiesības sev piederošo dizaina paraugu pārdot, izmantot kā ķīlu, nodot lietošanai citai personai uz licences līguma pamata. Tāpat dizaina parauga reģistrēšana norāda, ka jūs esat veicis visas nepieciešamās darbības, lai aizsargātu savu intelektuālo īpašumu. Atcerieties! Radiet jaunu dizaina paraugu ar individuālu raksturu, izvēlieties izstrādājumu nosaukumu, izlemiet, kurās valstīs vēlaties dizaina paraugu reģistrēt, piesakiet dizaina paraugu reģistrāciju un samaksājiet nepieciešamās maksas. Plašāka informācija ir atrodama Patentu valdes mājaslapā.